6 minūtes es uzkāpu. Es esmu augšā. Es esmu šokā, es esmu vienkārši šokā. Es esmu reāli migla, mākuņus. Šitas ir dūlākais, ko es esmu darījis Latvijā. Ej tu nos, mums reāli neviens neredz. No lejas. Šitas ir dūl, ne? Šitas ir baigi dūl. Mēs to izdarījām, vecīt, mēs to izdarījām. Es esmu vienkārši... Jū! Oh my god, es nedomāju, ka šo izdarīju, es to esmu izdarījis. Tu vienkārši tik rūcis kāds. Vienkur viet būs bailīgi. No? Tas posms viens. Kur nav mugurai. Jā. Blē, man rītīgi bija bailīgi. Man nepatīk, ka tā jau triktīgi. Es rītīgi apķēros apkārt krāpēs. Viņš tirinā, es pārbaudīju, bet tur skrūl kārtī nebija pie vēl. Jā, bija tur pārīdz. Tu ladni, kur te viņi gulēja, bē? Kur tu mojgulējis? Mani, viņi man liekas te lejā gulē. Nē, tur arī maz vietas ir. Vajag fočins uztaisīt. Uztaisīt selfie, uztaisīt selfie. Nu, uztaisīt panorāmu tā kā. Ja viņš tur kaut ko izciet, tev jau laba kamera.